A few moments later. Klau, tā bija iepriekš dotā metode, galīgi nestrādā. Es nevaru izdalīt līdz galam. Tev taisnība. Ne visus skaidrs ir iespējams izdalīt līdz veselām decimāla daļām. Ko man darīt tādā gadījumā? Ejam pie galda. Parādīšu. Labi? Gadījumos, kad nevarēsim precīzi izdalīt, mums parasti tiks dota precizitāte, līdz kurai nepieciešams veikt dalīšanu. Piemēram, līdz 10 daļām, 100 daļām vai 1000 daļām. Tāpēc mums ir jāatcerās, kas ir decimāla daļa noapaļošana. Pamēģināsim ar mūsu jau iepriekš apskatīto piemēru. 1 dalīts ar 3. Un atkal apskatīsimies, kā tas ir pareizi jādara. Tātad viennieku nevaram izdalīt ar 3, rakstam 0. Dalam 10 ar 3. 10 ar 3 rezultāts 3. Izdalījām 3 reizi 3 ir 9, tātad te ir viennieks 0, 3, 9, 1, 0, 3, 9, 1, 0, 3. Un šādi te mēs redzam, ka mums tie viennieki atlikumā mums turpināsies, un trīnieki līdz ar to arī šeit turpināsies, un nevarēsim beigt vien viņus rakstīt. Tagad, ja mums ir teikts uzdevumā, ka mums jānopļo rezultāts līdz desmitdaļai, cik cipars mums aiz komata vajag? Atceramies, lai nopļot līdz desmitdaļām, mums nepieciešams ir simtdaļas, jo mēs skatīsimies tieši uz simtdaļām. Līdz ar to, uzdevumā, kur mums ir nepieciešams nopļot līdz desmitdaļām, mums nepieciešams bija izdalīt līdz simtdaļām un pēc tam nopaļot. Kā tas sanāktu? 0,33 aptuveni ir. Skatamies uz simtdaļām, lai tiktu līdz desmitdaļām, un tas aptuveni būs 0,3. Gadījumā, kad mums nepieciešams nopļot, ir līdz simtdaļām. Šoreiz mums nepieciešams būs 1000 daļas. Tātad 0,333 aptuveni ir. Lai nopļot līdz simtdaļām, skatāmies uz 1000 daļām. Trīnieks ir mazāks nekā piecinieks, līdz ar to apļojam zem. Uz zem apļojot, mēs atmetam trīnieku 0,33. Savukārt, ja mums jātiek ir līdz 1000 daļām, tad mums ir jāredz 4 ciparais komata. 1000 daļa ir 3. cipars, mums ir jāredz 4. ciparais komata, lai varētu nopļot. Tātad 0,333 un 3. Aptuveni ir. Skatamies uz pēdējo trīnieku. Atkal trīnieks mazāks par piecinieku. Rezultāts ir 0,333. Apskatīsim arī citu piemēru. Šoreiz uzdevuma noteikumos mums ir teikts, ka mums jānopaļo būs ar precizitāti līdz simtdaļai, jeb 0,01. Un mūsu uzdevums ir izdalīt 4 ar 7. Atceramies, kā vakardien veicām dalīšanu. 4 dalīt 7 izdalīt nevaram, līdz ar to 0 un komats, jo mēs jau iezaksimies decimāla daļās. Tātad 40 dalīts ar 7, 40 izdalīt nevaram, bez atlikuma, bet ar atlikumu mums sanāks 5. 7 reiz 5, 35. No 40 atņemam 35, sanāk 5 un nesam nākamo nulu klāt. 50 dalīts ar 7 ir 7, 7 reiz 7, 49. 50 mīnus 49 ir 1, nonesam 0 lejā, 10 dalīts ar 7 ir 1. Apskatamies, vai mums ir nepieciešams vēl turpināt dalīšanu. Tā kā mums ir jānopaļo līdz simtdaļai, mums nepieciešams ir 1000 daļas. 1000 daļas ir 3. cipars aiz komata, 1, 2, 3. Tātad 1000 daļas mums ir. Līdz ar to tālāk dalīt mums nav nepieciešams. Mēs ieliekam 3 punktus, jo mēs zinām, ka šis skaitlis nebeidzis. Un uzliekam aptuvenu zīmi. Skatamies uz viennieku, kurš ir mazāks par piecinieku. Līdz ar to apaļojam uz zemi. 0,571 apļots uz zemi būs
0,57. Izmēģina laimi arī citos piemēros. Un tiekamies nākamreiz. Ja tevi interesē matemātika vai vēlies to labāk apgūt, abonē šo kanālu.